Mēs esam daļa no pasaules. Mēs varam augt un mācīties, varam strādāt un attīstīt savu biznesu. Mēs varam uzlabot un papildināt. Mēs varam pilnveidoties un just līdzi. Mēs zinām, ka ir vērtības, kam varam uzticēties, un lietas, kas darbojas. Taču aiz katras lietas, kas darbojas, ir kāds cilvēks. Tā ir mūsu vislielākā vērtība. Jūsu Latvijas Telekoms.